sociālismu izglītības kultūras jautājumu komitejas sēdi kārtējo, ja? Darba kārtību jūs visi iepazināties, domāju, pietiekos dabūt laika bija. Domāju, kas par to darba kārtības jautājumiem, vai kādi ir papildinājumi, kādi vai iebildumi, nav nevien, ne? Balsojam, kas par darba kārtību, ja? Vienbalsīgis, ja? Visi četri pārtījā. Par sociālajiem jautājumiem ziņojam, tad sociālās nodarbības vadītājs vietniece Černevskas kundze, ja? Padomu Somas sociālā dienestā tika saņemts iesniegums no Adonas noda iedzīvotājiem. Atlūguma pagarināt bijos līgumu sociālā māma Krietmalē Kastuvīnas pagastā. Pamatojoties Adonas noda domes esošajiem noteikumiem, numur 5 par sociālu dzīvokļu izvērtēšanu Adonas nodā sagatavots lēmumu projekts. Pagarināt īres līgumu sociālā mājā. Istabas numurs 8, Ilzas ielā 16, Priežmalē Kastuvīnas pagastā. No 2017. gada 1. oktobra līdz 2018. gada 31. marta. Tur nav nekāda ne parādu, nekas viss ir? Nē, es nav parādu, nav viss. Jā, kas balso par doto lēmu projektu? Kas par? Kas priek? Kas atras nav? Vien balsot, jā? Kais jautājums ir par grozījumu saistēšanos noteikumos par vienreizēju pabalstu ģimenei sakarā ar bērnu piedzimšanu. Ziņot Dienas Kuznecovs. Tā, nu šis jautājums tāpat tāds, ka iepriekšējais komitejas sēdes arī sēdes, kā tam bija izskanējuši priekšlikums tādā paaugstināt griestus tam pabalstam par sakarā ar bērnu piedzimšanu. Arī par, tur bija būtrusku, arī iepriekš kaut kādi kazus ir jāsituācija tiešajā ar piešķiršanas kārtību, ja? Tāpēc ar saistušiem notikumiem, tad mājumies, tātad vienreizēja pabalstu ģimenei sakarā ar bērnu piedzimšanu apmērs, lai veicinātu automatrofisku stāvokli uzlabošanu Adonas novadā. Un ar saistušiem notikumiem arī tiek grozīti priekšnotikumi pabalsta saņemšanai, lai nodrošinātu tātad vienkārīgu finanšu izvērtumu un veicinātu novadu automatrofisku attīstību. Ja? Tātad, kad būtos par saistušiem notikumiem, tātad tieši tātad aizstājām tātad sumu iepriekš bija 142,29 €, ar skaitu sumu vārdu 250 €, un tātad par tiem pašiem priekšnotiekiem tātad saņemt pabalstu varu jaundzimušu bērnu vecekļi, ja izpildīties šādi priekšnotiekļi. Pirms, tātad jaundzimušu bērnu dzīves vietā ir deklarēta Adonas novada administratīva teritorija. Otrais, tātad vismaz viena jaundzimuša bērna vecaka dzīves vieta ir deklarēta Adonas novada pašvaldības administratīva teritorija, ne mazāk par 6 mēnešiem. Pirms tam bija 12 mēneši. Tātad pirms bērna piedzimšanas izņemot gadījumu, kad pabalstu pieprasa jaundzimuša bērna aizbildnis. Arī tātad nosacījumi par dzīves vietas deklarēšanos termiņu 6 mēnešus pirms bērna piedzimšanas, ne piemēram, ja ģimene iegadājusies nekustamu īpašumu Adonas novada ar nolūku tā ir pastāvīgi dzīvot. Un pabalstu ir pieprasīt ne vēlāk ar 12 mēnešu laiku pēc bērna piedzimšanas. Tas nosacījums par to dzīves vietas deklarēšanas termiņu neievarošanu tur. Ne, nu, ja iegūties nekustamu īpašumu, jau ir līdzīga situācija. Tad mēs jau iepriekšējā pie pieškrasi pabalstu arī pats atrunāts. Nu, tā, atcerēm. Bērns deklarēt būs aglomā, jā? Jā. Jā, pat galvenais ir, jā. Un arī jā. Vecāks viens rušvēlnā deklarēts, otrs Parīzē, jā? Jā, nu, viens. Prasīs Parīzē, jā? Jā, nu, lai viens vecāks arī. Deklarēt, kur vairāk naudas. Jā. Tas ir tam bērnam jābūt deklarēt, jā? Pamatā noslēgumā, jā? Jā, būs arī, jā. Nu, tas apmēram tur ir, domāju, nekādu tur izpētīts ir apmēram, cik mums ir jāapdzīvot šo novadē. Tas būs pusā, tad tur ir šādi summas vietas. Jā, tas ir katru, par katru jāapdzīvošu bērnu, tad papildus 107,79 €. Kaut kur 2000 pusā nākamajā budžetā. Tas nav nekas. Vai? Jā, tik piedzimst. Nē, es liedzēju. Nē, tas nav tāpēc, tas ir. Es domāju, ka tas ir. Tev tīm lūk. Jā, pareizi. Tik tēmas tas griežīts, tu piedzim. Jā. Tad es domāju, ka... Tad es domāju, ka kādi būtu lēmums, jā?
Tas finanšu komitejas. Jā, finanšu komitejas. Jā, tas ir finansēm saistīgi. Kas par to, kas šo jautājumu par vienreizējiem pabalstu ģimenēm sekretājiem pietiekšanu, kas ir tas finanšu komisija? Kas tā ir par vietu atrasinājumu? Par Aglonas novada pašvaldības interesu izglītības programmu izvērtēšanas un mērķu dotācijas sadalas par grozījumiem saistēšanas noteikumos Aglonas novada pašvaldības nodokumā. Jā, Denis Kuznetovs. Tā, nu šis jautājums bija skatīts, tātad mēģinām skatīt, ko tad jā ir visam kumitējas nodokumā. Jā, tātad šo jautājumu ieskatījums, kur mums atsevišķi, tātad pēc tādā attiecībī pēc šo grozījumu stāšanu spēku, tad jāgrazā arī komitēja nodokumus. Tātad pirms tam, tātad tikai izstrādāt šo noteikumu, tātad grozījumu jāatiešanu. Un ar šiem saistušiem nodokumiem tiek precizētas tātad pašvaldību nodokumu normas, kas attiecas uz iepirkumu komisijas locekļu skaitu. Tātad ar saistušiem nodokumiem tiek mainīta un precizēta komitejas sēžanotuma sēžu ierakstu veikšanas kārtībā, kas nodrošina normatīvu aktu, kas attiecas uz fiziskos personu datiem un informācijas apstrādi ievarošanu un pastiprinās tātad pašvaldību darba atklātību, kā arī precizētas normas par informācijas nosūtīšanu deputātiem pirms komitejas sēdēm, lai nodrošinātu iespēju labāk sagatavot uz komitejas sēdēm. Tad sociāla komiteja bija priekšlikums divas dienas pirms, bet finanšu komiteja tomēr trīs dienas, viņi palika uz savu, ja? Tāpēc ievaroja tātad vienu līdzību apstājumus pie trīs dienām. Ja? Tas ir tieši par 34 punktu. Pārējie punkti, mēs iepriekš jau skatījāmies. Arī tur papildināt tātad biedrību, kuru mēs esam, ka biedri, tas ir Latvijas sporta veterinās un rasējumi, tas ir pielikumi. Tas, principā, praktiski labojums bija, tas ir atspīri, nu, aizrādījumi papildināt. Tā principā, tāds ir... Nu, mēs arī apstājums pie tā, ka mēs komitejas tomēr nefilmēsim, bet tikai ierakstīsim. Audio formāta, mm-hmm. Tas arī jau tā, pašvaldība būs brīvprātīga iniciatīva par to, mm-hmm. Ierakstīšu. Jā, es domāju, tas jau tā varētu kā noteikti. Tas ir par grozījumu cēkās un notiekumus. Aglons noda pašvaldības nodokumā lēlumus, kas principā mums ir tad par grozījumiem jums jāvīdza uz prošu uz to sēdī, to? Nē, finanšu komisiju. Finanšu komisiju, jā. Kas par to, lai nevīdzīt uz finanšu komisiju sēdī, balsvētu? Un kā tas sapratājs par Aglonas novada pašvaldības interešu izglītības programmu izvērtēšanas un mērķdotācijas sadalas interešu izglītības finansēšanai Aglonas novada pašvaldībā komisijas sastāvā. Zināt, Dienis Kuznetovs. Nu, tā kā jau tūras laicis, kad tiek tieši tas meritētās interešu izglītības, ja? Tad saskaņā ministru kabinetu notiekumi par interešu izglītības programmu finansēšanas kārtību. Tad esmu tas punktu pašvaldībā, ja jāizveda komisiju programmu izvērtēšanu un meritētācijas sarunas. Komisija ir izglītības pārvaldes iestādes pārstāvjus vai izglītības specialistu. Biedrību, nodibinu un citu institūciju un organizāciju pārstāvjus, kuri atbalsta interešu izglītības programmu un auditorijas interesi. Komisija gan neiekļau ar interešu izglītības programmu iztaimnošanu saistītas personas. Tātad apstiprināt Aglonas novada pašvaldības interešu izglītības programmu izvērtēšanu un mērķdotāciju sadalas interešu izglītības finansēšanu Aglonas novada pašvaldības komisijas sekošu sastāvā. Komisijas priekšsēdētājs, nu, pabeidām atstāt tā brīva vieta, jā. Iepriekš bija Aglonas novada deputāts Fektis Kušņūks šajā komisijā. Jā, un drusku palabūšu arī vienu divi punktu. Tā komisijas locekļis Aglonas novada domes attīstības plānu. Ineta Valenta, jā? Precizējums, jā? Un ministrijas komisijas locekļis Aglonas novadomas finanšu nodaļas vadītāja pienākuma izpildītāja Dzintra Valena. Un otrais punkts tagad ar šo lēmumu spēku stašanu zaudu spēku iepriekšējais lēmums par šo komisiju. Tur bija gan Marija Lazdina, kura jau vairāk nav darbā tiecības pašvaldība. Par pirmo punktu, varbūt priekšlikumu, varbūt no sociālo komitejas tieši varbūt kāds pārstāvjus.
šādu visiem. Jā. Cik es saprotu, komisijas savas divreiz gadā jāpēc jāmdarbūt. Nu, kad tagad, tiešā pieškirstēja jāatiet. Kad atnāk mērķa dotācijas, bet īstenībā tur arī likums strikti nosaka, ka sadalītu tā īpaši. Nu, ko tur grozīt nevar? Nu, bet nu, jā, arī likums nosaka to, ka komisija ir jāatiet. Laikam pilsētās, kur daug lielas skolās pēc, tur kaut kādas iespējas ir un mums to paši. Tas var varot un, nu, lielais pilsētās, kas attiecas arī uz biedrībām, kur ir organizējumi terašos lietu. Mums, mums diemžēl tas kārtība pamēta. Principā mums vajadzētu, ka tikai to varētu virzīt priekšējātai kandidatūri, jā? Jā, jā. Anatolija. Nu jā, jā. Ko tā? Kāda būtu kandidatūra? Kandidatūra? Es atsaku, balsosies, kas balsojās, balsojās ir mani. Man parās, vīt, balsojās. Parlamentā. Jā, parlamentā. Patrīc, parlamentā, es atsaku. Atrodi. Tad, Novada doma nolēma apstiprināt Eglonas novada pašvaldības interešu izglītības programmu izvērtēšanas mērķa dotācijas sadalas interešu izglītības finansēšanai. Eglonas novada pašvaldībā komisijas sekošās sastāvā. Komisijas priekšsēdētājs Antolis Ruskulis. Komitejas loceklis Eglonas novada domas attīstības un projekta vadības nodaļas vadītāja Inete Valaini. Komisijas loceklis Eglonas novada domas finanses nodaļas vadītāja pienākumu izpildītāja Dintra Valaini. Ar šo lēmumu spēkā stāstumu zaudēja spēku 5. septembra 2014. gada Eglonas novada domas sēdē pieņemtais lēmums. Ja? Par Eglonas novada pašvaldības interešu izglītības programmu izvērtēšanas, mērķdotācijas sadalas interešu izglītības finansēšanai Eglonas novada pašvaldībā komisijas sastāvā. Ja tad mums jāizvērt šis jautājums uz finanšu komisiju. Ja? Kas par to? Uz domas sēdē. Kas par to? Par dibinātāju pārstāvi Eglonas izglītības iestāžu padomē ziņo Denis Kuznicevs. Tā, nu jau mums jau dzīves skatuts, tā ir tas reizes, jā. Tāpēc bija izteikti tāpēc tieši tur aizraudījumi, varbūt neaizraudījumi, jā, pārbaudīt un tieši par to meritotātu sadali. Tā, nu, kad mēs koncentrējām iepriekšējā lēmumu, tad jau meritotāciju sadali interešu izglītību nav nepieciešams, bet pat katram parastījām par skolas padomu, bet jāizvedo atsevišķu komisiju, ko mēs arī tātad izdarījām, jā. Vienīgais iepriekš bijas pašvaldība bija apstiprināta pārstāvi tātad skolas padomas, kuri tātad izvērtē, tātad, nu, skolotāju tieši pedagogu to kategoriju pieškaršumu, jā. Bet tiem ministru kabineta noteikumi arī tas izgūt, kas likumotā norma jāpamainījās, jā. Un šobrīd komisijas sastāvā var iekļaut dibinātāju pārstāvjus, bet, nu, tas ir tomēr atsevišķis jāturis, un to jāspatās ar citu kontekstu, tātad pēc izglītības iestādes vadītāju varbūt rakstiskie iesniegumi, tad tomēr nepieciešams tas dibinātāju pārstāvjus šajā komisijā, jā, bet tas ir komisija, nevis padomā. Ja, tāpēc tāpēc sekuši tātad apstiprināt dibinātā pārstāvjā Eglonas novadomas deputātu Vadīmu Primu Eglonas internātu vietu skolā padomē. Nu, tas ir ar tiem priekšīdiem, kad bija iepriekšējā sēdē. Tas bija teicis arī Resčenko, kur bija teicis? Nu, tur sadalēt, ka apstāvjās, ka uzvedi būs. Bija. Nu, to var, ka jautājumi zina, vidīt, jā. Bet to virzam uz sēdī, jā, balsosim, jā. Nu, tātad apstiprināt, apdibināt, jā, pārstāvjot. Agulis no domas deputāt Vadīma Kuznicevs, kas saskaņā izglītībā izglītībā internāta vidusskola. Arī, tātad, pārstāvī Agulis vidusskola, tātad, Jurija Butēviču, Gravera pagasta Aina Buiniču,
kas turi paspaudęs prižmės pamats skolą, tai yra Peterį Bekišų, iškeltos pamats skolą Andrį Girsių, Aglonas Pirmskos įdės besiskidė Maritų Drebežą, Kato Aglonas Basilikas Koras skolą padomės Anatolį Ruskolą, Pėdės punktas yra Atsalt 2013-2025 ir kas kart par to dibinatoje pastarinką saskanėjo pirmas, otras, trešas kategorijas prieš kišmus. Tas mes prie Lemome, prie Lekas Lachtarį valto vėčiangą kongų, tie? Šitie? Nu, šiaip mes varam virzyti ar vadimą, ar tu tešim kodim. Jė? Mes atrasmėjai kažką. Ne, abus mes nėra nugarės. Ne, bet taip pat mes... mes tas... Cikas atsiras, turbūt. Ne, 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 ne. Tai taip pat mes vilkėm šito jantą, mūsų... Domsėdė. Kas parduoto... Kas parėd... Lemon projektų mūsų tausiai? Labai jiem. Tas yra, ką reikia pateikti, atrinatoriai, tas nuozumė, ką skirinimam ar labom atsadinat 11 punktą, 12 punktą un 9 punktą, jė? Ne. Mes visi pat. Balsuojam tą tie? Ar labojame, ne? Atstatinėm. Devytą, dvirtą, dvirtą. Balsuojame. Įdomas sėdė. Ten atveju par Andrė Valanį idėją. Žinio Denis Kudysios, jė? Ta pat nuo Jėprikšai susitokome temas Jėprikšino, ta pat ir kalbėjo tam aukštą. Jėprikšio aukštą. Oi, Jūlė. Pirmas. Jūlė įskatys pats Jėprikus nuo Andrė Valanį, ta pat par idėjų, ta pat įzvytot Jėbrotso tablono dėlintų skulptūrų, un arį uzrakstų vaidės tai sarką. Pėja Lūksą arį sadėtų ta pat skyčių projektų malikumų, tas ir tieši tada idėjų. Ir sagatavus tas skaičio projektų nuolikums, bet paralelai įspradavę tą pas nuolikumą. Konkursą nuolikumą. Konkursą nuolikums, ja. Ar į tą tikrai jėsninkį tą pieprasimį Latvijos valstcelį, ir tas yra tuomet tas kūpturą paradzėtą ustadytą prie Latvijos valstcelį, jie laiko jėcerį tą, laiko vispus įgyskatį, laiko ar į sami techniskus nuotojus Latvijos valstcelį. Nu, tas jo vardėtų vieninatlijos ar įstabytų statų varą per 2 metrių, bet tas ir jarekina vardėtų varą už Kristus celėje. Nu, tas ir tada vardėtų. Ar į tokį mes jėskį apmerėm, kur yra vieta tas varą atrastys, ar į... Un tada mes ar į mūsų pieprasimus zelis įpašnykėm, vaivinėm. Bus ar mėra nuslapti mums lygumų. Ну, патапинаємо лігу, я тарито зараз тарипарис ізмазвишено, ізміто то скульптуру в узрасту. Пірма смикається, що ніхто дарби дійсь буде, то бе, ну, що б літарі, камернав технічну ноту, яку на Латвію слав цілі, ми фактично не дарби дійсь. Vėl ir priekšūkis, varbūt, ar ta kavėta sirydė, varbūt ir nebėtešus, varbūt, kad kada aptuvėjai, įdzivotojai. Prieš šansėdė. Ja. Na, obūdė dėkubės kartus, bet ką aptuvėjai, varbūt, internetą manęs apie, ar to pašo idėjo, ar jį. Jo, tai jis aprūtų, vėdų, kurį dar dalas. Dėžiai piekri tą idėją, dėžiai nepiekri. Vai, vai, kodėl jas parė? Jie dėma, kad Natalija sakė, ja? Ja. Jie dėma, Natalija sakė, pinka, ja? Būtų ir galėtų irgi tešim į mąją slapį laikų. Ir planas. Jė, ne, ne, vienka, aš žinau, idėjų, jė, pirms... Nu, teiksim tą, kamer nav tehnisko noteikumu, varbūt viņi pateiks pus metru un viss, divus nekādā gadījumā. Nu, mēs jau nezinām, ko pateiks ceļi. Ne, ceļi gan jau, ne, ja būs idēja, gan jau viņi varēs sēdumā realizēt, jā. Bet vispār, nu, sāk man tiešām par to pašu ideju vajagiem, jā. Tas jau tu redzēsim, vai tādā mērogā, vai tādā mērogā tas būtu, jā, pirmkārt.
Tas ir ļoti, ļoti daudz visādi jautājumi ieliek. Jo nolikumi, piemēram, kas ir ieraksti vismaz 2 metri, varbūt tie 2 metri nebūs aptvērts arī, varbūt metrs un vairāk tos kultūrā. Ja, protams, tas arī, tad ir, būs arī tie noteikumi, tai, tam skiču autoriem būs tas, ar tādiem noteikumiem tas autoriem būs arī. Bet ja ir uzreiz tagad vajadzētu ir, nu, ir ir tas tajā ar no fonda Nē, nu, varbūt sociālā komitejā un veiktu aptauju, teiksim, tur lūdzu termiņu, 2 nedēļu laikā, mēnešu laikā, jā. Aptauju varam veikt. Līdz ar to, Man nu kaut kur mēģis laikā būs vienkārši divi izdarīt to, jā. Jā, nu, lūdzu, tā ir rakstam darbus. Tad ir kāds, mums ir 14. Līdz piem līdz, nu, es nezinu, kā tur iznāk. Līdz 14. Tur ir oktobriem, jā. Vajag nogada iedzīvot aptāju. Jā. Tad ir vietnē, jā. Jā. Tad, ka mēs varam runāt par kādām skiču, varbūt tur norēdīgs, visu zinkā, nu, būs tā kā, ar mūsu, kā mūsu tauta zinkā, tad, tomēr, nu, kad jau normāli cilvēki sapratīs, ka tā, tad nav visādiem ļoti teikti. Nē, šajā jautājumā tieši jābūt vienā tie, vai nē, nu, bet dalās būt. Metru stacija, nu, stacija, viņi neskatīsies, ka... Kas? Dekšu jausmi, ka viens metrs. Jā, jā, jābūt pamatīgam, izmērīgam. Es domāju, var normāli visi vienoties un darīt tā. Tas, kā saka, piekasīties pie kā. Agvonas novads ir arī, teiksim, pareizticību centrs. Jūs zināt, ka Grāveros arī ir centrs baznīca, jā? Es Tā jau tad varam aizdomāties visi novadi tādi. Bet tas ir vēlākais katoļu punkts Austrum Eiropā. Jā, jā. Tā, tas... Bet pareizi ticīgo punkts, es saprotu, arī laikam lielākais Latvijā, jā? Nu, taču nē. Latvijā? Nē, taču grāvā. Nē, tas nē, tik vien, ka mums ir, ka mums ir mūsu metropolīte dzimis, un jā, jā, mūsu novada skolā mācīt grāvā vidusskola vietas, jā? Grāvā vidusskola un pēdē grāvā vidusskola. Tas, nu, protams, liels gotiņš, jā, nu, tā, ka viņš ir 50 un tā tādā. Nē, tikpat liels viņš nav, bet nu arī. Nē, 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 nu, viņš nav noteikti, nav, tur pareizi domāju, par tādiem jautājumiem pat nav jādiskutē. Tas ir, kad tas ir mūsu jautājums, ja mēs runājam par Eiropas nozīmes svētvietu, tā mūsu tās mazie tur argumentiņi, tas ir sīkums, es domāju, tas ir, manā skatījumā, tas pats pa sevi tam ir jābūt, un, nu, ne, nu, protams, nedīgs uzspies to, jā, bet es domāju, ka tas ir, reāli runājot, tas ir obligāti jābūt tādā brīdās, kāpēc nav mums vēl tāds nedēļas. Es domāju, jā? Jā. Tas tā kā bija 93. Gadā, kā bija, uzlika krustu, piemēram, dzērotētā. Un viss par to pat nediskutēja, un tā visi pieņemu. Es nesaku, protams, kā varu to jādara. Protams, diskusija jā. Tad varētu dabūt, ka izsludināt Agvonas novada iedzīvotāju aptaujā par skulptūras un uzrakstu uzstatīšanu Agvonas cenā. Nu, tad ir vietu LV Agvona pilsvā. Jā, jā. Tad nākamajā sociālā komitejā pēc mēnešā. Jā, man esam arī to. Tā ir tā, ka mēs neko tādā. Varbūt vēl līdz datumu varbūt kādā ir tāds precīzes. Līdz 1. oktobrī, ne? Varbūt līdz 1. oktobrī. Mums skatīt jautājumā, otrais punktos nakamā. Kas par to nomu projektu? Я думаю, это себе автоматически не Я думаю, это себе автоматически не
Tad nākošais jautājums ir, mēs visi jau arī diskutējām par Latvijas izglītības un zinātnes darbinieku arodības vēstuli, ja? No 13. septembra 2017. gada. No domu jūs izlasījāt, arī runāja izstūdirektorei, un mēs arī paši iepazināties, ka ir doma tāda par pagrinātās dienas grupas skolotāju darbas lodas pavilnājumu. Jūs zināt, ka ir pēc jauniem ministra kabineta lēmumiem no 18. gada 1. janvāra iznāk soda principā, ka nu, kaut kā ir apieti pagrinātās dienas grupas izglītības skolotāju, atsāta 30 stundu darba nedēļa, pāriem skolotājiem 40 darba nedēļa, ja? Bet pieprasa, lai izglītības un zinātnes darbinieku arodbiedrība atstāt pagrinātās dienas grupas skolotājiem 30 stundu darba nedēļa, ja? Un tur tepat galvenais te jau ne jau mēs tur tās finanses tur sakārtosim, bet galvenais laikam tā mūsu attieksme, ja, lai viņi varētu spēt noformulēt visas Latvijas skolu un arodbiedrību darbinieku, nu, dalībnieku, nu, attieksim pret to, ja. Cik nu mūsu tās ir, cik mēs varam to pilnvarā, nu, cik mēs esam pilnvarēti par to vispār, nu, kas mēs ar savu attieksmi izteikti, jāsaka, tas ir jau ļoti diskutējams jautājums, kā teica studentūra, ka praktiski nav saņemts vēl arī projekts mēģinātācija nākošajām gadām, jā, tas ir daudz finansu jautājumu pastāv. Es domāju, ka, ko mēs varam, es domāju, nu, manā skatījumā, mēs varam tikai pieņemt zināšanā pašlaik par to jautājumu, jā. Ja. Kā viņi lūdz līdz tam 15. oktobrī, es ne, kaut kādu informāciju. Plānojam tā 1. janvāra piemaksāt, vai neplānojam? Jā, bet tas ir, domāju, nu, kā jūs teicāt, tas ir jāsanāk arī finanšu daļā un tā tālāk, jā, protams, jā, tas no mums... Nē, nu, mēs varam, teiksim, sagatavot atbildi, kad to lems pie budžeta izskatīšanas 18. gada, vai ne? Jā. Nu, tādu starpatbildi mēs viņiem varam sagatavot, teiksim. Bet jūs sakat, kad tas varētu būt tā mērķdotācijas projekts? Nu, teiksim, mērķdotācijas projekts, kas attiecas uz rudeni, bet aptuveni skaits jau nākamajā gadā būs tas pats, kas ir tagad rudenī. Nu, viņš būs pēc 18. 19. septembra. Jā, un tad mēs tad būs, sasauksim sēdi, nu, apvienoto komiteju mērķdotāciju sadalēt. Šis līdzīgs, kā iepriekšējā gadā bija, kas skara tieši pirmskolas izglītības iestādes skolotājus. Jā, līdzīgs tas bija arī tad viņa paaugstinājums to darba stundu skaitu. Tur tas pats, kā bija līdzīgs. Tas ir ļoti... Nu, mēs toreiz piemaksājām viņu. Piemaksājām? Jo viņiem, nu kā, tur bija kā... Tur vairs mazāk bija starpība. Nē, tur bija uz laiku, jo viņiem nepacēla algu, ja visiem pacēla, viņiem nepacēla. Mēs sagaidām to vienu gadu. Tur stundu skaits bija, tur mazāk stundas mums bija, stundu vēl katru bija, nu, pa nedēļu varu to reksanāt. Bet šobrīd jau viņiem ir izlīdzinājies, jau mēs vairs nepiemaksājam tagad, ja? Es saprotu. Nē, tur man nekas bija par 5-6. Nē, tur bija tas pieaugums, kad visiem bija paaugstināts, ar pirmskolē nebija. Nē, bet tad, kad mēs te konsultējām, mēs tūkši nerunāt, jā, ka mēs varētu tas notikt, varētu to jautājumu spriest jau... Pie budžeta. Budžeta, kad tas varētu būt, tas jau nākošajā... Nu, budžetu, es domāju, oktobra beigās, taču nebūs jāsaka. Nē, oktobra skaidrs, jā, bet tā tieksme varētu būt mums jau praktiski kaut kur... Mēs varētu jau... Jo tie noteikumi stājas spēkā ar 18. gada 1. janvāri. Šobrīd vēl viņiem būs pa vecām, rekur, pirmajā lapā raksta viņi. No 1. janvāra. Negatavu to špatu sarakstu tieši, kas ir. Nu jā, tā kā mums atnāks mērķdotācijas, mēs varēsim sagatavot to sumu, par kuru ir runa. Nē, bet mēs jāzina, principā, nu, līdz 15. oktobrī, kad mēs varam to, nu, savu to, kas tā kā informēt attieksmi, kad mēs varam to, vai tas būs pēc apvienotās sēdes vai kā? Varam mēs šo jautājumu skatīt ātrāk uzreiz apvienotajā sēdē, izrēķinās meitenes, tur nav tik liels apjoms, jā. Vai nu mēs šo jautājumu varam skatīt pie 18. gada budžeta?
skatīšanas. Tā kā mēs... Nē, es domāju, ka nevajag atlikt vienkārši tādā vidē. Jo tā summa vienalga, viņa kritīgs uz to 18. Gada budžetu, jā? Jā, bet es saku, nu, labāk, ka es sāku kaut ko laikīgi, nu, tad varbūt manā skatījumā, es varbūt nepareizi domāju, bet... Teiksim, pieņemt lēmumu, kad skatīt apvienoto komiteju sēdē kopā ar mērķi dotāciju sadali, jā? Mēs sākam kaut kādu jautājumu, es mums viņu virzītu un runāt, lai nepaliek atkal līdz pēdējiem momentām. Bah, tā ka viss. Tad rakstam līdz... Kā, Denis? Kā jūs domājat? Kopā ar mērķi dotācijām, skatīt, ir jēga šo. Tas būs oktubra vai? Nē, nu, es saku, viņas atnāks nākošu nedēļu. Un tad meitenes sadalīs, un tad būs tā ārkārtas sēde. Es domāju, arī zāpina atensīs iedīt. Nu, vismaz mēģināt skatīt. Un tad varbūt to atlikt jautājumu līdz tieši apvienotu komiteju sēdē. Jā. Skatīt jautājumu apvienotu komiteju sēdē, un viss, jā? Kas par to lūdzu lēmumu, kā esmu lūdzu pārstāt? Par, kuras pretnāvu. Pēdējais jautājums ir bija iesniegums no Rušonas pagastā iedzīvotājas Ditas Dimantes, Agunas domas priekšsētāja. Lūdzu, rast iespēja pagarināt autobusu, pašvaldības autobusu maršrutu, kas kursē no Agunas stacijas līdz skolai, bet līdz Agunas bērndarzam, nu, sakarā tur bērndarzu pārlūdējumi, ja? Aizvest pieminu, kas saka, no, kā es saprotu, ka te ir arī tas jautājums tika izskatīts arī, es domāju, ka principā nekādu tur nav grūtību nav. Apstiprināt Eglons Novas skolu parodēja maršrutu grafiku, mācību gadam ar izmaiņām, ja? Notiek atbildīgo par lēmumu izpildi Eglons Novas domas transportu nodaļas vadītāja, jau arī varu. Un tur arī ir arī var paskatīties, ka tur grafiks ir, ja tas ir praktiski, nu, tur 5-10 minūtes vairāk, ja, principā, domāju, ka tas ir, nu, to jautājumu var atrisināt, vai? Nu, var atrisināt, jo var steidzi, ka nav problēma. Tas nav problēma nekādu, tu. Nu, tu domāju, kas tu jautājumu gribsam, tad uz sēdi sapumi, kā sēdi. Jā? Jā. Kas par šo vēl? Viss mums ir dienas kārtība.